Pasaka, labdien! Labdien! Esam pūris galā. Esam te vienā vietā, kur bijām pagājušos gadu septembrī. Es tev acu ķiveri izraku. Vairāk, ka neesam bijuši. Tā tāda interesanta vieta. Nu, kur varētu būt, bet tikpat labi varētu arī nebūt. Nezinu, te ir pa monētām, pa kariņu, te viss kopā ir. O tā, nu labi. Ja būs, te būs. Pirmais atradums. Nu, vācu cirši tas ir. Bet nu, pagaidām atstāsim kokā. Varbūt atpakaļ ceļā savāksim. Vajadzētu jau šādu savākt. Un vēl viena indikācija, tas ir esbits. Es jau šogad vairākus esmu atradis. Šis laikam jau bijis uzbūvēts. Bet nu jā, šī skaņā te paliks. Nu, indikācijas pareizās. Tā, 93. Tu čālīt bija pa virsu. Šis jau kaut kas jau interesantāks būs. Tikai tur caur, jā, viņa jādabana rokā. Caur saknēm te. Nu, viņš tieši sanāk zemē. Varbūt līdz patrons. Pazuda? Kas tu mūs? Kas tas ir? Nu jā. Krotams. Tad nogazīt. Verhojas, jūs tās pa čļemniks tas ir. Vācu. Jā, jā, rekri. Vesels būs. Jā. Un kur pat? Pat ķivere. Kaut kur te bija tā daļa ar klējumu. Kur vienmēr ir. Neatceros, kaut kur jau. Kaut kur ir. Šitā kaut kur bija. Nē. Nu labi, es pēc tam parādīšu. Tev ir pats šļēmņiks. Un kas tu šeit ir? Šeit ir. Šeit ir. Jā. Beidzot arī manā sētā ir kaut kāds prieciņš pa otro. Sodāk. Baigi sen nekas iedzīgs nebija bijis. Nu re? Tu jau jākriķās vēl. Vēl tikko iznāca blakus bija šīdāds. Es kaut kur, es nezinu, kaut kur es esmu redzējis, bet blin. Nu, neatceros. Kaut kā dīvaina konstrukcija iznāca. Tas ir, saucamais. Es viņu saucu pat pimpīti. Tas no vācu ķiteļa ir. Kas josta tur. Te laikam kaut kāds, varbūt ir viss tā forma kaut kur izmētāta. Vēl viens signāls tajā bedrē pašā. Jau krāsains bija. Kas būs? Kas nebūs? Baigi lielais gan nebija. Tā likās. Kas tas ir? Nu, tas ir laikam no somiņas kaut kādas. No gāzbaka, es nezinu. Tī
politikas padomi. 31. gada, 5 peika. Bet tur vēl ir. Tur vēl kaut kas ir. Tad pastīsimies. Kas būs šī? 40. gada pitaks. Nu arī vēl. Kaut kādas monētiņas arī ir. Blakus tur. Blakus vēl ir. Viņa arī padomina. Kur ir arī kaut kas bija? Nē. Kas tam būs? Trīs kapēka. 38. gads. Nebeidzis tās padomenes tur vēl. Nē. Kaut kāds sprosis ar padomenem. Jau tur kaut kas spīdēja. Nē, kur ir. Nē, var. Kas ir šitā? 5 kapēk arī. 28. gada. Čing, čing. Tā, kas šitā? Tāds kaut kāds baigi notrītis. To pat neredz. Nu, vecā, jā, vecā aizmugura. Tev var tas 28. gads ir. Viņa jau kakala padomē, ne? 93, 92. Šitā jau kaut kā saklāk. Viņa te ir metājušas. Nē, kaut kāda. Nē, karota bijis. Tev ieskrāpēts arī kaut kas. Notīrīsim vēlāk, pastīsimies. Ir cita diena. Mēs arī esam pūrā. Jā, mēs esam atnākuši atpakaļ. Tā kā būs kombā no otras dienas. Alas, kaut ko esot atradusi. Kāpost. Smako pūga. Sukrins normāls, jā. Pūga vēl ir. Man ir... Kad sprācīt vec. Jā. Alas izraka tādu zvaniņu. Tāds valsts kulīgais izstās. Viņa bumbiņa iekšā. Pirmā reize atrod veselu katjušu. Un man liekas tā katjuša. Čipa reaktīvais lādiņš. Es nezinu, varbūt arī vāds kaut kāds, bet... Man tā liekas, ka ķūšnieks gan jau. Bet no tos nav. Es varu deaktivizēt. Iekšā ir jā. Tās, ka... Varu saprast. Labi. Laikam nekustināsim labāk. Baļiet, pribambas kaut kāds. Ko dekam? Pagājām, es nezinu, es viņu atstāšu. Bet, aizsūtīju, bet, nu, maz vēl ticams gan jau, ka viņa kaut kas baigi vērtīgs. Tā nu vēl sēka laturdums. Kaut kāds, laikam, reliģiskais piekariņš. Var saprast, kas tur rakstīts, bet, viņam video beigās būs. Slēdi izrupu. Rufen. Grufen. Abfagen. Nu. Varbūt noderēs. Dzīvē. Tāds labs alumīnijas izrāds. Tas būs pārdārs, ne? Jā. Kas tas ir? Yeah.
Otrs variants. Vēl sāk pāris manētiņas. Ar tu saprast, tie feniņi. Un padomeni laikam. Aumens? A, jā. Tā iznāc Elisē divas ar divniekiem. Šitas jau retas ir. Šīs ir retas. Parasti es nezinu. Man tā kā man liekas, ka vajadz dažas tikai ir. Jā, zet laikam Elis rādīs, kur ir. Iesim pakaļ vēl. Viši revidējumi atradumus pakaļ. Vītīgi labā skaņa. Tā, nu, tāds ir kaut kāds kopskats visam gājienam. Tie, kur uztraucas par cirvi, cirvis savāc arī, bet es viņu neliku uz virtuves galda. Tā, nu, vot. Tā, pat šļemņiki. Nu, viens tur ir. Re, kur ir tā kļējuma. Tur vēl bija izmērs. Nu, viņš ir, var teikt, ka vesels. Viņu varētu restaurēt kaut kur arī, iebāst kādā ķiverē. Tu var pat redzēt, ka viņam stīpiņa dzelsis ir gājis, bet tā laikam sapūs. Un tā nav man sagaidījusi. Tā, padomenes. Nu, tur baigi nav ko redzēt, jā. Tur jau mežā es visu parādīju, cik trēkni, jā. Tur pusi no viņā nav sīstāldas galmas salasām. Šito es otrā dienā atradu. To es tāpat nebiju piefilmējis. Jā, nu, protams, podziņas, jā. Kur Alisa raka, tās ir ar cipriņiem, es atradu parastās, jā. Tas ir kā parasti. Tu no pirmās dienas vēl interesants bija šitas. Tur trīs burti. B, sanāk. BVP, Krievu. Boris Vasiļevič Putins. Tā viņš jau zīmēs, ir diezgan tā interesanti. Tur ir Arka Zobens vēl uzzīmēts. Un otrā pusē ir Bulta. viņš ir karota, jā, baigi ir, ka te vēl ir Zobens. Te vēl ir, nu tur vēl bija gads, jā, paga. Tā. 1, 9, 2, 8, laikam bija, vai 2, 6. Nu jā, 2, 6. Tas laikam viņam dzimšanas gads kaut kāds ir. Šis tur tāds diezgan svaigs gurģis bijis. Datorspēles saspēlējies, tu zobens zīmēs ir. Nu labi. Tā. Šitas ir no tā. Šitas ziniet no kā? Tas ir no šitāda brīnuma. Es pat nezinu, tas kaut kāds laikam telefons ir. Vai kaut kas tāds. Tur sanāk ir zvanīt un saņemt. Tas tie divi vārdi, tas rufen ir laikam zvanīt. Un šitas ir saņemt. Bet kas tas tāds par brīnumu bijis, es īsti nezinu. Kas tur kaut kāds, jā, līdz 45. Tik ražots, tur laikam krievi kaut ko ir ķidājuši šitādu brīnumu. Nu, vai varbūt pēc kara kāds ir ķidājis. Tas ir tad kaut kāda aparāta. Sprādze. Sprādze es notīrīju. Būs drīzumā video tāds īsais, kā es viņu tur tīrīju. Nu, nekāda noslēpuma tur godīgi sakot nav. Tur viss kā pēc grāmatas. Nu, kaut gan es nezinu, gan jau kur labāk viņu notīrīt. Es jau neesmu restaurātors, es tā kā mācēju tā notīrīt, kreču. Ja kādam ir vēl varbūt padomu, var dalīties. Nevis dirst, ka es nemāku tikai tīrīt. Es zinu, ka es nemāku. Tā, nu labi, Alises atradumi. Pusdienās. Vot jā, tā, tas kāposts. Nu, kāposts. Jā, nu, tā, lūmaņnieki. Ūmaņnieks viņi izmētāja, nav viņi tur paza, viņi ir izmētāti. Tas tāpēc, ka viņi tur krievi kaut kur ņēma gūstā tos vāciešus tajā rajonā. No viņiem, protams, visas mantas tika savāktas, un pēc tam tie krievi tur viņi šķiroja, ko nevajadzēja to izsvied, ko vajadzēja to savākt. Un attiecīgi šeit ir gan jau savākti visi sudrabi. Es pieļauju, ka 50 santīm ir savākti, jo viņi gan jau ir domājuši, ka tas ir arī no sudrabi. Tā kā tos tās mazās vienības viss ir izsviests ārā, gan feniņi, gan santīņi. Tā kā, nu vēl kas ļoti priecē, jā, ir šitās pogas. Tur gan iekšā navesēs, jā, navesēs kļēmas. Tur ir, jā, kaut kas, nu, jā, nu, tā. No to šitās, viņas kaut ko pat maksā. Nu, tur, protams, rakstiet, teica, ka viņas maksā 30 eiro gabalā, bet, nu, nu, ja kāds viņus arī pa 15 pirktu, tad es arī būtu ļoti priecīgs.
Tā kā, ja kādam vajag, droši rakstiet, jā, droši rakstiet, kādu var alis pārdot, kādu podziņu. Kāpēc man liekas, ka bija sešas, bet nu labi, varbūt es kaut ko jaucu. Tā, tas ir šeit beigās, nekas nebija rakstīts. Tas kaut kāds, kas tas, čoks kaut kāds, un tur ir krusts, kaut kāds, nu, nepareiz ticīgo, bet katoļu. Gan jau, ka vācietam norauc. Tad, nu jā, pogas. Nu viss, vot tā, nu labi, ja kādam vajag detektors vai kaut ko tādu, tad rakstiet, būs lētāk. Un, nu labi, davai, čau!